Pēc valdības krišanas pagājušajā trešdienā politiķi sacīja, ka politiskās konsultācijas par jaunas valdības veidošanu sāks tikai šīs nedēļas otrajā pusē. Tomēr sarunas dažādos līmeņos jau notikušas. Izskanējis, ka valsts prezidents noskatīs premjera amata kandidātu eirokomisāru Andri Piebalgu. Cik ticams, ka pašreiz apspriestie kandidāti ir tikai politiski manevri, to šorīt runāsim ar politologu Juri Rozenvaldu. Labrīt. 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 Kā jūs vērtējat nedēļas nogalē jau izskanējušo Andri Piebalgu vārdu kā iespējamo premjera kandidātu? Es domāju, ka tas tomēr nebija īsti nopietnas priekšlikums. Tiešām to var teikt, ka tas ir tā kā politisks manevrs, jo ņemot vērā to, ka pirmām kārtām, ka līdz vēlēšanām ir palikuši tikai daži mēneši, un otrkārt ņemot vērā to, ka Andra Piebalga pilnvaras eirokomisāra amatā vēl turpinās, manuprāt, būtu grūti iedomāties, ka viņš tūlīt metīs visu pie malas un dosies uz Latviju, it īpaši ņemot vērā to, ka pašreizējā situācija valdībā ir tāda, pat bez, nu visai, es gribētu teikt, dīvainas Valda Dombrovska atkāpšanās, tomēr arī pirms tam bijusi tāda, ka nu, tur pašiem jātiek galās. Es stipri šaubos, ka uzreiz cilvēks no malas var ienākt un viss sakārtot. Ka... Jūs sakāt dīvainas gājiens no premjera atkāpšanās, tad jūs uzskatāt, ka tas tomēr ir tāds PR gājiens, politisks šahs? Es nedomāju, ka tas ir apzināts gājiens no Valda Dombrovska puses. Jo par to arī liecina viņa trīcoša apakšlūpa, tomēr, ka cilvēks patiešām bijis, un nekas no rīta nebija liecinājis par to, ka kaut kas tāds varētu notikt, bet es domāju, ka šajā gadījumā attiecībā uz vienotību varētu teikt, ka nu, tas ir kā aklai vistai grauds, jo tas ir zināma mērā situācija, kura defektu pārvērš par efektu, un pašreiz to mēs redzam arī tā argumentācija, kas izskan publiskajā telpā, un es gribēju teikt, šī demisija man šķiet dīvaina tā iemesla dēļ, ka Latvijā tā ļoti labi parādīja, cik izplūdusi politiskās atbildības robežas. Mums gadī sanāk tā, nu vienkārši solidarizējās ar tiem traģiskajiem notikumā cietušajiem. Piedošana, visu Latviju ar to solidarizējās. Ja? No premjerministra es gribētu dzirdēt, kādas ir bijušas darbības, kuras liek viņam uzņemties politisko atbildību viņa vadītajā nozarē proti valstī, un kas ir nepareizi darījis, vai kāds ir kaut ko dzirdējis par to, kaut kas nepareizi izdarījis, viss ir kārtībā. Ja? Un līdz ar to, manuprāt, šeit tas norāda arī, ka nav īsti skaidrs, kas notiks tālāk. Un tas, manuprāt, ir diezgan bīstami. Ja? Un šajā ziņā mēs redzam, ka, nu, piemēram, ir tā kampaņa arī pret Nilu Ušakovu. Ja tik tiešām pierādīsies, ka daļa vainas ir jāuzņemās Rīgas valdē, tad neapšaubām Ušakovam būtu jāatstāja savus amats. Ja ne, tad tādā gadījumā vajag strādāt tālāk. Tas pats attiecās arī uz premjeru, manuprāt. Kas tad šobrīd mūsu politiskajos apstākļos ir šī politiskā atbildība? Kā jūs to definējat? Politiskā atbildība, manuprāt, tā ir politiķa spēja uzņemties atbildību par darbībām, ko viņš pats nav darījis, bet kur viņš ir politiski atbildīgs, proti radījis noteiktu sistēmu vai noteiktu noteikumu kopumu, kuru rezultātā kaut kas tāds varēja rasties. Un šeit šajā gadījumā ir nopietns jautājums par to, kā faktiski tika politiski vadīta celtniecības nozara. Tas ir liels jautājums. Un, manuprāt, par to pašreiz iznāk ar Dombrovska demisiju no šī jautājuma tieši par politisko, nevis par tiem, kurš nepareiz saplānoja skrūves, bet kas nodrošina tieši šīs jomas uzraudzību. Valsts mērogā, cik lielā mērā valsts nevis atdot to privātās rokās, bet pati stingri pieskat un vajadzības gadījumā arī soda pirms kaut kas tāds notiek. Tad Dombrovskis ir atkāpies, bet nav pēc būtības atzinis, ka viņa vadītā valdība nav bijusi spējīga uzturēt un sakārtot. Nu, es domāju, ka viņam noteikti vajadzētu atbildēt arī uz tiem pārmetumiem, kas atskan pašais publiskajā telpā. Patai skaitā no tā paša Rīgas mēra par to, ka būvniecības inspekcijas likvidācija, par to, ka faktiski viss tiek nodos privātās rokās, ja tā tie nav nopietni pārmetumi. Tad tādā gadījumā es gribētu dzirdēt argumentēt atbildi, bet tai pašā laikā skaidrojumu par to, kāpēc es atkāpjos, nevis vienkāršais kaut kādām līdzjūtības jūtām. Par nākotnes prognozēm runājot, izskan, ka līdz vēlēšanām tad valdību varētu vadīt arī kāds cits nevis vienotības pārstāvs, bet nu tad uz vēlēšanām vienotība gandrīz baltā zirgā atjāt atpakaļ. Es domāju, ka ne, ka tomēr vienotībai būs jādara šīs darbs viena iemesla dēļ. Nu, pirmkārt, man grūti iedomāties pašreizējā situācijā, kad reformu partija nu, tā zaudē savu popularitāti un brūk acu priekšā, ka būtu ministru prezidents no reformu partijas. Man arī grūti iedomāties pašreiz
idejas, ņemot vērā visus apstākļus premjera no Nacionālās apvienības. Un līdz ar to nu, vienotība vien būs tā putra jāstrēbi. Un es katrā gadījumā domāju, ka bieži vien publiskajā telpā izskanējušais jautājums par to, vai Zemnieku savienība nevarēja ieiet, man grūti iedomāties pašreiz, No tādu, es gribētu teikt mazliet pašnāvniecisku rīcību no tuvojošos vēlēšanu viedokļa, kad tikko pirms pāris nedēļām viņi skaļi protestēja pret vairākiem likumiem budžeta paketē, un tagad viņi braši pildīs to, ko viņi nav atbalstījuši. Un tas ir jautājums, kā viņi izskaidros ar saviem vēlētājiem, kā viņi izskaidros to pašvaldībām. Un, manuprāt, tas tomēr ir pietiekami nopietnas faktors, lai Zaļo Zemnieku savienība neizrādītu īpašu centību. Es Pieņem, ka viņi varētu ieiet valdībā, bet nu, katrā gadījumā pārņemt centrālos. Bet kāda tad būs viņa loma valdībā? Es domāju, ka pašreiz nu, viens ir objektīva grūtība saistīta ar to, ka pašreiz koalīcija veidojušām partijām nu, nav vairākumi. Tīpaši, ja mēs ņemam vērā to, ka arī trīs deputāti faktiski ir atkrituši no reformu partijas. Līdz ar to tas ir jautājums, nu, te varētu izskanēt argumenti par, nu, var teikt, par zinām, ar uzņemšanos atbildību nacionālā mērogā un tā tālāk. Ja? Bet es domāju, ka tomēr Zaļo Zemnieku savienība būs pietiekami uzmanīga. Diez vai viņiem tas ir īpaši pašreiz vajadzīgs. Bet tad ņemot vērā visus šos jūsu minētos aspektus, tad varbūt tomēr tas bezpartijiskais premjers ir šobrīd kaut kāda izeja? Ne, nu, jā, tādu var atrast. Jā. Ziniet, man vienmēr ir grūti spriest par to, kas būs, ja būs jau pašreiz. Mēs neesam dzirdējuši arī atbildes par to, kādas ir tā konsultācijas, kā tur iezīmējās. Jo skaidrs, ka tas ir jautājums, ko jāprasa pašiem politiķiem. Bet man pašreiz grūti iedomāties tādu ļoti autoritatīvu bezpartijisko kandidātu. Teiksim, kandidatūras, kas izskanēja, nu, pirmais piebalgs, kurš jau pats ir noraidījis, jā. Nu, Kalnietis kundze minēja Vairvīti Freiberga, es domāju, ka diez vai tas ir nopietni teikts, jā, ir īpaši ņemot vērā to, ka jau arī savu ziedu laikos prezidentes laikā Vairvīti Freiberga parādīja, ka ir vesela virkne jomu, kur viņi īsti nebija spēcīgi, un, manuprāt, Latvijā tas ir ļoti nozīmīgs. Es domāju, šeit, pieņemsim, arī attiecības ar kopienām, jā, kur, no acīm redzot, nebija veiksmīgāk viņas prezidentūras joma. Jā. Tādā ziņā es pašreiz vienkārši neredzu tādu. Nu, ja mēs runājam par Sudrabas kundzi, nu, mēs redzam, ka pašreiz ir diezgan nu, tāda nevisai nopietni izskatās šie mēģinājumi veidot kustību. Redzēs, kā, protams, tā lieta attīstīsies tālāk. Bet tad es tā vēl nobeigumā tā ļoti izgribu pārjautāt. Tad jūs teikt, ka šis piebalga izskanējušais uzaicinājums ir tomēr varbūt tāds nedaudz māņu manevrs. Nē, es nedomāju, nu jā, viņš piekrīst, bet es domāju, ka nu, tad varbūt tas nebūtu, bet ņemot vērā to, ka tomēr apsvērot visus par un pret, nu, apmēram varēja paredzēt, ka diez vai viņa interesēs ir atnākt uz Latviju nu, par tādu glābēju īsām brīdim, nezinot, kas tālāk notiks, un ņemot vērā to, ka tomēr, nu, varbūt Dombrovskajai ziņā bija izņēmums pie atrodoties valsts vadītāja posteni un pieņemot varbūt nevisai populārus mērus, var zaudēt popularitāti diezgan ātri. Kā jums šķiet, vai Valdim Dombrovskim tagad labi bruģēts ceļš atpakaļ uz Eiropu? Es domāju, ka jā, nu šajā ziņā, nu tomēr ņemot vērā viņa iepriekšējo darbību, tas galvenais, ko viņš ir darījis, nu tas pirmkārt saistīts ar eiro ieviešanu, un līdz ar to es domāju, ka te viņš tiek labi skatīts, labi ieredzēts, un es domāju, ka katrā ziņā viņš tur varētu tālāk veidot savu karjeru. Liels paldies jums. Paldies par sarunu.